Mirjo, tētiņ! Roplaņa saimniekam atgriežoties savā sētā pēc ārstēšanās nāks saskarties ar skaudro realitāti, ka viņa dēlam Krustiņam gan šajā laikā vairāk interesējas ceļš uz krogu. Krustiņa izrādē atveido Rihards Jakovels. Sarunā viņš savu tēlu raksturo kā vienkāršu puisi, kurš nespēja uzņemties atbildību par savu dzīvi. Izvairās no problēmām un nerisina viņas pats, bet mēģina uzlikt savu risinājumu citiem. Tajā mirklī viņš arī pazūda pats no sevis. Aktieris arī atzīst, ka viņam šī loma savā ziņā ir izaicinājums paskatīties, kas tad notiek ar cilvēku, ja ir šī nespēja uzņemties atbildību. Dzīvē es parasti mēģinu pats uzņemties atbildību par to, ko es daru. Šeit Krustiņš to nedara. Tad es teiktu, šai izrādē man ir tāds liels kaifs pastīties, kas notiek, ja es atlieku savas problēmas uz citu pleciem. Izrāda runā arī par vientulības tēmu, kad risinot savas problēmas, nesaskatām to, kas notiek ar līdzcilvēku, mūsu tuvajiem cilvēkiem, kuriem varbūt ir ļoti nepieciešama sapratne. Un arī laikiem caurējošā tēvu un dēlu attiecību risināšana, kad bērni grib izkļūt no vecāka it kā pareizās pasaules. Un tāds ir arī Blaumaņa Roplaņa sētā. Cietā un nelokāmā rakstura Roplaņa saimnieku lomā Tālivalds Lasmanis. Roplaņas ilgi ir gaidījis un ilgi ir domājis par to, kā viņš savu saimniecību uzņems, kā viņš viņu vadīs un turēs un kāda viņa nākotnē viss izskatīsies. Tā ir viņa atbildība, bet faktiski viņš domā pats par sevi. Tā atbildība jau ir arī saprast to otru cilvēku. Vai tas ir viņa ideāls, vai viņš to grib? Neviens jau viņam psiholoģija nav mācījis, viņam tikai ir savu saprašanu, savu vēlēšanās, lai nokārtot savu dzīvi, lai nokārtot dēlu dzīvi. Nesaprotot to, ka dēls varbūt pavisam kaut ko citu grib, nekā viņš to ir iedomājies. Šajā izrādē kopā ar jau pieredzējušajiem Valmieras teātra aktieriem iesaistīt arī Latvijas kultūras akadēmijas 4. Kursa studenti. Paulis Iklaus un Toms Veļičko šajā izrādē atveido kalpus un jau atraduši saviem tēliem arī itinkošus raksturs. Jauniem perspektīviem mūs arī dēvē vienmēr, mūsu kursa dēvē, kā tas ir tāds mazs noslēpums, ko es varu izstāstīt, ka mēs vienmēr esam pieteikti kā jaunie perspektīvie. No pirmā kursa mēs spēlējam ļoti daudz un tā kā nebija grūtības ijusties, jo kolektīvs ir brīnišķīgs un pieņēma mūs. Konkrēti par šo darbu, kurš ir iestudēts tagad te, tēma vientulība un vientulība mūsu sabiedrībā un vārds vientulība, un tev ir jāskatās, ka varbūt tu visu laiku ar kaut kādu savu draugu esi visu laiku kaut kur kopā, jūs ej mācīties vienā skolā, jūs ejat uz ballītēm kopā, jūs braucat makšķerēt, bet jums ir jāsaprot tā drauga stāvoklis, vai viņš nav viens. Varbūt viņš ir kopā ar visiem, bet viņš jūtas tik vientuļš un tad kaut kādā veidā viņam palīdzēt. Lai arī kopš Blaumanis uzraksta pazudušo dēlu ir pagājuši 120 gadi, tomēr, kā atzīst izrādes dalībnieki, problēmas savstarpējā sapratnē un attiecību veidošanā jau nav mainījušās. Laikam jau gan tādos lielos vilcienos tas viss ir nemainīgi. Apstākļi mainās. Tehnoloģijas mainās, un jā, dīvaini, ka tas nemainās. Blaumanis jau ir labs ar to, ka viņš ir gan tajā laikā bijis aktuāls, un viņš ir vēl līdz mūsdienām aktuāls. Viņam tās tēmas, viņas ir savalkams paralēlis ar mūsdienām. Pastieties, jebkuru mūsdienu sabiedrībā, kuram ir jāuzņems kārtīga atbildība. Vai viņi to dara? Man liekas, ka nē. Lūk arī šīs lūgas vēstījums, ka sāksim uzņemties atbildību, lai mēs nepaliekam vientuļi. Un, protams, šī izrāde ir arī par to, ka nevienmēr dzīve pieļauj kļūdu labojumu. Mīļi, tu man pasaki, kāpēc tu neizdrošos dzīvi nevar darīt tāpat, kā neizdrošos simtu? Tu izrādi, sāc atbildi no jā. Gunta Matisona, Latvijas Radio Vidzemē.